Re, viss ēters ir te! Aiziešana no Latvijas ārstu biedrības valdes apsver arī pneimologs Arvils Krams un kardiologs Gustavs Latkovskis, kurš rosināja rīkot jaunas valdes vēlēšanas. Arī viņi tāpat kā valde pamatušais viceprezidents Roberts Fūrmanis pauž neapmierinātību ar prezidentes Ilzes Aizsilnieces darbu. Aizsilniece pārmetumus norāda un pret Fūrmani vērsusies biedrības ētikas komisijā. Un plašāk stāst Māris Klūga. Daļa ārstu biedrības valdes jau septembrī norobežojās no biedrības vadītājas Ilzes Aizsilnieces viņas izteikuma dēļ par dažādiem ar COVID-19 saistītiem jautājumiem. Biedrības prezidentei pārmet arī to, ka viņa nav aktīvi aicinājusi sabiedrību vakcinēties. Godīgi sakot, es neatceros tādu gadījumu, kad dr. Aizsilniece būtu ļoti aktīvi proponējusi, ka lūdzu dārgie Latvijas iedzīvotāji, mēs visi aktīvi vakcinējamies. Mums tas viss ir ļoti nepieciešams, lai mēs atgrieztos atpakaļ pie normālas dzīves. Kardiologs Gustavs Latkovskis rosināja valdē nākamajā sapulcē, kas paredzēta janvārī, rīkot jaunas vadības vēlēšanas, taču valdes sēdē palika mazākumā. Pār nobalsoja 4 no 12 valdes locekļiem. No 1. februāra, ja tādas netiks rīkotas, es arī došos prom no valdes, jo es negribētu būt asociēts ar šo valdi esošajā sastāvā. Iespēju no valdes aiziet apsver arī pneimologs Alvils Krams. Viņš LTV atzina, ka valde nevar turpināt strādāt kā līdz šim. Savukārt jau vakar no valdes aizgājis nu jau bijušais biedrības viceprezidents Roberts Fūrmanis. Arī viņš pārmet pasivitāti COVID-19 apkarošanā un vienotu vēstījumu trūkumu sabiedrībai. Protams, ka tas ir normāli, ja cilvēkiem darba gaitā ir dažādi viedokļi, bet jebkurā gadījumā mums ir jāatrod kaut kāds kopsaucējs, ar kuru tad mēs izējam publiskā telpā. Bet es gribu teikt, ka es neesmu kādā bīdāmā lele vai biorobots, kuram pateiks, kas viņam ir jārunā, un tad viņš ies televīzijā un runās. To es nekad dzīvē nedrīšu. Aizsilniece pārmetumus noraida. Viņa stāst, ka nekad nemudino cilvēkus lietot kādus noteiktus medikamentus. Savukārt pret Fūrmani aizsilniece vērsusies biedrības ētikas komisijā. No sākuma viņš man pārmet, kad es atrunāju no vakcinācijas, un tad pēkšņi, kad nav pierādījumi tam, kad es kaut ko tādu būtu darījusi, man tiek pārmest kaut kas pavisam cits. Aizsilniece norāda, ka nākamās valdes vēlēšanas ārstu biedrībai paredzētas nākamā gada rudenī. Viņa uz vēl vienu termiņu amatā visticamāk nekandidēšot. Māris Klūga, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.